Kalēja amats vienmēr ir bijis ļoti nozīmīgs cilvēku dzīvē, gan būvējot mājas, gan uzturot saimniecību. Turklāt šī amata meistara spēja prasmīgi apvienot izveidotā priekšmeta praktisku pielietojumu ar estētisku baudījumu un mūžīgu vērtību. Jānis Nīmans ir latviešu kalējs, kurš guvis plašu atpazīstamību pasaulē, izgatavojot viens no kvalitatīvākajiem kokapstrādes instrumentiem. Jāni, kalējs, man jau liekas tāds izsenis, ļoti vērtīgs, nozīmīgs ārots, un tomēr man ļoti rodas jautājums, kā tu izvēlējies kļūt par kalēju? Kalējs ir tas, kas es nedomāju, ka es būšu jebkad, bet tagad es zinu, ka tas nekas cits tas nebūs. Un tas ir vienīgais, ko es varu darīt, man tā liekas. Bet kā tev šķiet, vai ir kaut kādas īpašas prasmes, īpašības jāpiemīt kalējam? Vai tomēr galvenā ir tā vēlme, deksme to darīt un tad viss izdodas? Nu, ir dažreiz tā, ka bieži vien cilvēks ļoti vēlas, bet nu, var redzēt, ka nebūs tas. Jo nu, tur kurš katrs arī to nevar, lai cik viņš gribētu to. Tomēr tam kaut kam vēl ir jābūt bez tās vēlmes. Pirmais tas ir, kad cilvēks ir kalējs un domā, ka tikai visu dienu ir jācelā āmurs, bet tā gluži tas nav. Te ir daudz, daudz zinātnes, piemēram, lai izgatavotu instrumentus. Tur ir jāpārzina metalurģija, tur ir jāpārzina dizains un protams, arī tas viss būs nekam nevajadzīgs, ja nebūs labs mārketings tu visu. Nevarētu teikt, ka es katru dienu tikai āmurcilāju. Un priekš manis tas ir diezgan daudzpusīgs un interesants darbs. Tu pats atceries, kas bija tas pirmais, ko tu izgatavoji? Nāzes? Pirmais bija naži, tā bija tā lieta, ko es vēlējos izgatavot priekš sevis. Un tas turpinājās kā hobijs ilgi. Un sākās ar instrumentu ražošanu ārzemju klientiem, un tā tas aizgāja. Kas ir tās vēlas vai tie cilvēki, kas pie tevis pasūta, izdara pasūtījumus? Pārsvarā tā ir ASV un Kanāda, tad ir, protams, daudzas Eiropas valstis. Tu minēji arī par dizainu. Kas ir atbildīgs šajā gadījumā par dizainu un kā tapa šī ideja? Par dizainu atbildu es, brālis, un būtībā visi mēs kopumā. Vairāk par metāla daļu atbildu es. Bet mēs nolēmām kopumā un konsultējoties ar runājot ar klientiem, ko viņi vēlas, kā viņi grib redzēt to instrumentu, kādas viņu vajadzības. No tā izriet arī kāds dizains veidojās. Cik vispārībā sarežģīti ir uztaisīt vienu cirvi? Cik dienas tas aizņem vai stundas? Tas noteikti atkarīgs no cirvi modeļa, bet var teikt, ka vienā dienā var cirvi dabūt gatavu no metāla gabala un koka pagals par gatavu instrumentu. Ir kaut kāda nozīme, kādu tieši koku izmantot, kā tiem bērs, alksnis? Jā, tam ir ārkārtīgi liela nozīme. Ko šī ir goba. Te ir divas pasugas, sarkanā un baltā goba. Un tas ir labākais, ko mēs varam atrast vietējā mūsu Latvijā. Un priekš cirvikātiem labākais, protams, ir hikari, bet tas aug tikai Ziemeļamerikā. Un tādēļ mēs izvēlamies vietējo. Ja cirve kātam nebūs pareizs šķiedrojums kokā, tad arī cirves varētu būt diezgan bīstams instruments, ja pēkšņi kāds lūst vai cirve asmenis pēkšņi paliek bez kāta un aizlido pa gaisu. Šķiedrām jābūt maksimāli caurējošām visā kāta garumā, un lai gadskārta virziens maksimāli būtu vertikāls. Nu, tagad ir agrs rīts, tu ienāc savā darbnīcā un kas notiek? Kas ir tas, ko tu dari? Tev jāizgatavo cirvi šodien? Jā, nu, pirmais sākās, ka mēs iekuram krāsni, viņu uzsilst. Tad iedzeram kafiju, lai ir spēks. Ļoti modrīgi. Un nogriežam metāla gabalu, sildam viņu, sākam pirmās kalšanas operācijas. Tad, kad cirvis ir jau ticis līdz aptuvenai formai, viņš tiek slīpēts. To formu vēl precīzāk var piedzīt, tad, kad cirvis līpē nevis kaļ. Un pēc tam nāk rūdīšana, tā termoapstrāde, kas iedod cirvim viņa spēku, metāla izturību, un tas ir ļoti svarīgi. Cilvēki ir noguruši no tās industrijas, un viņi grib atgriezties mazliet pie senajiem laikiem. Un mums, man liekas, izdodas savienot to industriālo mazliet ar senajiem laikiem un izgatavot produktus senajās metodēs ar moderniem materiāliem. Bet vai tu spēj iedomāties, ka kādu dienu tev mazā darbnīca tiktu pārcelt uz pilsētu un strādāt tur, pilsētu vidē? Varbūt, jā, tas būtu kā rūpnīca, bet viņai vienmēr ir jāpaliek tāpatās mazai darbnīciņai laukos, jo tas arī tas stāsts līdzi tam instrumentam, ko mēs ražojam, kur mēs viņu un kā izgatavojam.
Tāpēc nu, es domāju, ka darbnīcai tomēr varbūt jābūt vairāk tā kā uz laukiem un tajā vidē. Nu, man ir radusies sajūta, ka kalējs nav tikai kaut ko izkalt. Kalējs Jā. Ir īsta zinātne par koku, par metālu, par ādu un vēl daudzām lietām. Jā, tieši tā.